Re! Viss ēters ir te! Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs jau labu laiku lolojas ideju veidot dokumentālās filmas par Latvijas dizaina nozīmīgākajām personībām. Šai domai atsaukušies kinojomas profesionāļi Māris Maskalāns un Agnes Kane, un rezultātā tapušas pirmās trīs īsfilmas par Latvijas dizaina pionieriem Valdi Celmu, Artūru Riņķi un Jāni Borgu. Man jau ir gadījies, ka intervijas tiek prasītas. Un katru reizi tas ir par kādu vienu objektu, par kādu vienu notikumu. Šeit man vajadzēja koncentrēties un mēģināt tādu pārskatu par daudziem gadiem, par daudziem jautājumiem, ar kuriem es esmu nodarbojies. Gan dizains, gan māksla, gan kinētika, gan dažādas fotokolāžas, vides jautājumi un tādi pārspriedumi par mākslinieka vietu sabiedrībā. Es Agni jau slavināju tūlīt pēc filmas kadru ieraudzīšanu, kad viņai bija tāds gabaliņš 70% nofilmēts. Viņa man atsūtīja uz e-pastu, un es viņu piezvanīju un pateicos viņai un izteicu dziļu saviņojumu par viņas māku tik īsi, it kā īsi, bet ļoti precīzi punkti salikti, ja? Es vienmēr sakoju līdz, kā darbojās arī tādi lielie grandi, dažādi muzeji. Mēs tiešām iekāpām jaunās kurpēs un mācījāmies, ja? Bet to, ka šāds dzīves stāstījums, konkrēti cilvēki, viņu pieredze, ka tas ir ļoti tāds vērtīgs formāts noteikti, ja? Jo vienkārši rakstiskā teksta, pie tam šajā digitālajā laikā cilvēki ļoti uzsver tieši to vizuālo tēlu un arī saturu. Tas ir apsveicami, ka viņi ir uzņēmušies šo darbu, jo arī es pat esmu saistīta ar arhitektūru un dizainu, bet esam publiski tāda informācija par mūsu dizaina vēsturi tik daudz mums neizskan. Tā kā es ar ļoti lielu interesi skatījos un manuprāt arī tiešām brīnišķīgs rezultāts un gaidīsim vēl kādas filmas. Filmas man ļoti patika. Bet man viss nosaižās, man vajag laiku, lai es tā vēl tā varētu komentēt šīs filmas, bet man liekas, ka ļoti kodolīgi bija un skaidri. No šodienas īsfilmas skatāmas arī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja YouTube kontā. Ar laiku šiem kinodarbiem piepulcēsies arī citi, bet par ko taps nākamie dizaina stāsti, muzejs grib paturēt noslēpumā. Zane Brikmane, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.